Šajā gadījumā vairs nerunāsim par zirgiem vai govīm vai tam līdzīgi. Mēs runāsim par tādām tēmām kā mežkopība, biškopība un zivjkopība. Tās arī ir ļoti interesantas un gribētos pateikt ļoti radošas un aizraujošas nozares un profesijas. Un arī tā ir mūsu lauksaimniecības nākotne, kas spēj papildināt gan valsts maku, gan arī mūsu makus un dažādot mūsu kā uzņēmēju iespējas laukos. Kur var apgūt šīs profesijas? To mēs uzzināsim tūlīt pat. Jo mēs dodamies uz ogri, uz vecbebriem un uz ranku. Attiecīgi, savos ekrānos jūs redzat, kur var apgūt biškopību, kur mežsaimniecību, bet mums noteikti ir kāds palīgs, kurš spēs mums atbildēt uz visiem jautājumiem, kas ir sakrājušies. Moderna mācība iestāde ar labām izglītības iespējām ir Ogres tehnikums, un tāpēc aicināšu sarunu Ogres tehnikuma direktori Ilzi Branti. Labdien, Ilze! Jā, labdien! Labdien, mēs jūs dzirdam un redzam ļoti jā, labi. Jā, sveicinu jūs no Ogres, no Dankas un no Vecbebriem. Lūdzu, sāksim ar video. Labdien! Es esmu Ogres tehnikuma direktore Ilze Brante, un es sveicinu jūs Ogres tehnikumā. Mēs Ogres tehnikumā gaidām tos interesentus, kuri vēlas apgūt ar mežsaimniecības jomu saistītas izglītības programmas, vai arī kļūt par biškopi vai zivkopi. Beidzot, kāds ir paņēmis šo te iniciatīvu, mācīt mūsu, kā saka, šos te profesijas pārstāvjus zivkopus. Zivkopiem patiesībā ir ļoti forša profesija. Protams, kad ir jāmīl dzīvnieki, jāsaprot arī, jāizprot nedaudz daba, bet tiešām mēs uzskatām, ka tā ir tomēr perspektīva lieta Latvijā. Latvijas biškopības biedrībai ar Ogres tehnikumu ir izveidojusies ļoti laba sadarbība jauno biškopju sagatavošanā. Ogres tehnikums ir dinamiski augoša mācība iestāde, un es noteikti iesaku visiem, kuriem interesē procesi dabā, kuriem patīk vērot norises dabā, pievērst savu uzmanību biškopībai. Mans vārds Ints, esmu pabeidzis mežsaimniecības tehniķus. Tehnikumā ietvaros esmu ļoti daudz jaunas zināšanas ieguvis. Nu jau esmu absolvents, pēc tehnikuma absolvēšanas varbūt pats skolotājs spējuši nodot zināšanas tālāk nākamajiem mežsaimniecības tehniķiem. Man sauc Evelīna un es zinu, ka es savu nākotni saistīšu ar mežu un to pētniecību, tāpēc, ka es zinu, ka šī ir ļoti populāra nozara Eiropā un meži ir un meži vienmēr būs. Tātad, kā jau es teicu, viss var redzēt, ja? Ogres tehnikums atrodas gan Ogrē šobrīd arī Rīkšķils novadā, kā arī no 2017. Gada mums uzticēja Vecbebrus, un tur mums ir ar biškopību saistītas izglītības programmas, un no 2019. Gada mums ir izglītības programma īstenošanas. Atvainojos, Ilze, vai jūs varētu uzlikt lūdzu prezentāciju pilnajā ekrānā? O, pilnajā, atvainojos. Jā, paldies. Jā, paldies. Jā. Tātad, 150 km attālumā no mums atrodas Ranka un 67 km attālumā atrodas Vecbebri. Ogres tehnikumā ir četras spēcīgas izglītības programmu nodaļas, mežsaimniecības kokizstrādājumu medīnu nodaļa ar struktūru spēkratu mehāniķis. Bet šodien es stāstīšu galveno kārt par mežsaimniecības kokizstrādājumu medību nodaļu, bet nodaļas attīstība nav iedomājama bez sadarbības ar datorikas, elektronikas un administratīvā darba nodaļu, ar dizainu un mākslas nodaļu un viesnīcu un restorānu pakalpojumu nodaļu, kuras sniedz atbalstus organizējot Ogres tehnikumu daudzveidīgos pasākumus. Mums ir vairāki centri izveidot pieaugušo izglītības centrus, kurš īsteno dažādas ar pieaugušo izglītību saistītas programmas, karjeras izglītības centrus, kas strādā ar topošajiem, gan esošajiem audzētņiem un starptautisko attiecību nodaļa.
Ogres tehniku un mežsaimniecības kokizstrādāju un medību nodaļā šobrīd mācās 468 audzēkņi. Pieprasīti ir mežsaimniecības tehniķi, konkursa profesija ir meža mašīna operators. Šobrīd 3. 4. kursā mācās meža mašīna mehāniķi, jo šī izglītības programma ir pāraugusi spēkratu mehāniķu izglītības programmā. Un šajā programmā mācās šobrīd 1. un 2. kurs 30. 9 audzēkņi. Pieaugušo izglītībā, tātad izglītība nodrošina pieaugušo izglītības centrs, un šeit mums ir tātad biškopības izglītības programmas, 97 biškopi, šobrīd mācās Eiropas sociālā fonda, finansētā projektā nodarbināto personu profesionālās kompetences pilnveide. Un mums mācās 99 klausītāji, kas saistīti ar mežsaimniecības izglītības programmām. Izglītības programma zilkopībā arī būs pieaugušo izglītībā, un pašlaik tiek izstrādātas programmas kopsadarbībā ar nozares speciālistiem gan no zemkopības ministrijas, gan arī no zilkopības saimniecībām un zivju audzētājas domē. Mums tātad gan ar esošajiem, gan ar nākošajiem audzēkņiem strādā karjeras izglītības centrs, un kā jau te mani kolēģi minēja, arī Ogres tehnikumā apgūstot kādu no izglītības programmām, kas saistīta ar mežsaimniecību, noteikti apgūst jau B kategorijas auto vadītāju prasmes, gan var kļūt par mednieku, visi audzēkņi iegūst motorzāģi un krūmgrieža vadītāju tiesības, traktora tehnikas vadītāju tiesības, un kā arī mēs piedāvājam darba devēja pieprasītas papildu zināšanas jaunākajās tehnoloģijās, mašinizētā mežstrāde, meža atjaunošana kopšanu. Tāpat ir audzēkņi, kas papildus apgūst vēl kādu papildus kvalifikāciju, piemēram, kokopas arborists. Mēs ļoti sekmējam, lai katrs audzēknis jau mācību laikā piedalītos ar nozari saistītos tālāk izglītības semināros, karjeras pasākumos, reklamējot tehnikumu, gan arī tikko jau arī kolēģi stāstīja par profesionālās meistarības konkursiem, kurus mēs gan paši organizējam, gan piedalāmies, un tikko arī mēs startējām Skills Latvijas spēkratu mehāniķu konkursā, tāpat mēs izstādes centrā Rāmava regulāri organizējam profesionālās meistarības konkursus, tieši tāpat kā citām izglītības iestādēm ir valsts aizsardzības mācība, un mēs ļoti sekmējam, lai audzēkņi jau mācoties tehnikumā, bet mācītos uzņēmēji darbības prasmes un sadarbojamies ar Junior Achievement, mums vienmēr ir mācību uzņēmumi, kurus dibina jaunieši, un vienmēr arī līdera programmā, arī šobrīd ir kāds no audzēkņiem. Un mums ir sadarbība ar augstākās izglītības iestādē. Mēs tāpat ļoti priecājamies, ka audzēkņi dzied, dejo un sporto. Starptautisko attiecību nodaļa tieši tāpat, kā citās izglītības iestādēs piedāvā Erasmus Plus projektus, bet mums ir arī starptautiska sadarbības modeļa, kas tieši ir ar izglītības iestādi bez Eiropas līdzfinansējuma, kad piemēram Igaunijas pedagogi māca Latvijas jauniešiem vai Latvijas pedagogi māca un nodod savu pieredzi Igaunijas jauniešiem. Un tad mums ir tāda programma, kur mēs vēlējāmies pierādīt profesionālās izglītības konkurētspēju, starptautiskais bakalaurāts, kas ir parasti vispārējās vidējās izglītības iestādēs. Ogres tehnikumā šī programma ir akreditēta aizvadītā gada 23. janvārī, starptautiskais bakalaurāts karjeras izglītībā vienīgā izglītības iestāde Baltijas valstīs, un mērķis ir paplašināt audzēkņu redzesloku un padarīt pasauli labāku. Starptautiskais bakalaurāts bija uzņēmēju
ierosināts izaicinājums, jo akcijas sabiedrība Latvijas valsts meži piešķir ogas tehnikuma audzēkņiem stipendiju, un šī stipendija projekta ietvaros vēlējās, lai būtu sasniegts rezultāts ne tikai līdzdalība semināros un kursos. No profesionālā izglītība vienmēr ir ieguvums katram audzēkņim, ja viņš apgūst profesionālo vidējo izglītību un profesionālo kvalifikāciju, ja viņš līdzdarbojas šajās milzīgi daudzveidīgajās aktivitātēs, ko profesionālās izglītības iestādes piedāvā, mēs redzējam to pa visu Latviju, tad darba devējs saņem konkurētspējīgu speciālistu vai augstākā izglītības iestādi ļoti talantīgu studentu. Tāpat uzņēmējiem mēs sakam katram paldies, ka atbalsta ar prakses vietām, ņem audzēkņus darba vidē balstītās mācībās vai praksēs, un mēs kopsadarbībā sagatavojam kvalificētu speciālistu. Un arī uzņēmums iegūs atpazīstamību un publicitāti, jo arī šobrīd audzēkņi izvēlas uzņēmumu, uz kuru viņi vēlētos doties praksē. Un arī profesionālā izglītības iestāde ir ieguvējis, jo palielinās profesionālās izglītības prestižs. Mēs esam pateicīgi katram mūsu audzēkņiem un pedagogam par līdzdalību tehnikuma attīstībā. Mēs sadarbībā ar nozari vien apgūstam jaunas tehnoloģijas un virzamies uz šodienas Latvijas profesionālās izglītības un Eiropas izglītības izaicinājumu kļūt par ekscelences latviešu valodā izcilības centru. Un paldies par uzmanību un tiekamies Ogas tehnikumā.